Gailis kliedz no miega modina. Celies, ej pie sava darbiņa. Labu rītu, Zabete! Kas dabisks, to nav jākaunās, un prom nav jāskriet jāftēdzās. Nu, dienu varam labi sākt. Un daudzas lietas padarīt. Labu rītu, Stendera kungs. Labu rītu, Zabete, labu rītu. Šeit ūdeni jums pienesu un priekšpusēt šeit nolieku. Tai sejā nomazgāšu es, bet atcenes jau noņemiet. Ir ūdens liela svētība un vīram gods tā tīrība. Nu, vienis. Lieti? Lieti gan. Lieti. Uz galvas uzlieti man to, lai var aizpausīt izkasīt. Nu, līst tas ūdens varen brangi. Tad redzēsiet jūs stipri tāli un dzirdēsiet arī tam. Un dzirdēšu, jo ausis labi mazgāšu. Labu rītu! Nu, Vieli, varat dot man šeit? Lai noslaukos un noberžos. Un varen labi izskatos. Nu, drīzi nesu brokastu, bet vēl jums nedaudz pagaidu. Bet es tos svārkus uzvelku. Un pogas cieti aizdaru. Pie sava galda apsēžos, jo ružani es strādāšos. Nu, brokasts ir arī klāt. Te branga maize zemnieku un virsū tauku piciņu. Un liepu ziedu tēju ar, lai klepus nebūtu kakarkar. Ir brokasts maltīte, jo svarīga, lai veselība cilvēkā tev jālaista. Nu, pēc slotas aizēju, lai saslaucītu katru jūsu spļaudienu. Jo tīrībā tur tikums izmērams. Bet nesakoptā mājā tikai sātans ielaižams. Lai apetīte lapa jums, tāds ir mans mazais novēlējums. Par to es jūs uztencinu. Un maizi mutē ielieku. Nu, skaista ir aiz diena šī. Un ne jau diena vien. Bet par to jau runāt nepiedien. Nu, maltīties ēdis akurāt un varu darbiem ķerties nule klāt. Lai bildu ābice top rakstīta un zinība top bērnu galvās ielikta. Es ņemu spalvu tintnīcu un tintenīcā spalvu dziļi iemērcu.
Nu skarstā manas lapuses. Un rakstīs no tās zinības. Urtiņš. Es paņemšu to brokastu, lai tas jums vairāk netraucētu. Vai gribiet, lai jums arī nedaudz palīdzu un palīdzīgu roku pasniedzu? Es noteikti pateicos, bet kaut kā iztikšos. Urtiņš. Ir man tintes spalva žūsi. Urtiņš. Krūzē teja. Krūzē liepu zi. Mūzes nenāk tā ir liela sodība. Un tikai iedvesma tā dieva godība. Ja pārāk netraucētu jums, es krāsni labprāt iekurtu. Ak, iekuriet šo krāsni! Un gripas jums labāk nepieredzēt tā. Tad kurt man vai? Jā, brangu liesmu krāsnī lūdzams iešķiliet. Un arī spicku klāt tai pielaidiet, lai uguns. Neapciest, neprātos ir ne uz tā papira, jo ābele, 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 koks, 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 koka. Koka ots pie augļiem samanāms. Koka ots pie augļiem samanāms. Cilvēkā tas darbos saskatāms. Lai burtu kā jau pabeidzāt? Jā, pabeidzu nu dien, bet nu pie burta L jau manas zinātkārās acis skrien. Bet vai nu liesmu iekūrāt? Tā būs, tā būs. Ak, vai cik brīnišķi, kad ir pa mājas darbiem labi palīdz. Tie palīgi, un tādi tie ar paliks. Vai ture? Lācis zvērs, bet to var savaldīt. Saimē kāns. Had nevar izmācīt. M. Jums lielos gods vārkus atnesu, jo tomēr šeit vēl ir par vēsīgu. Ak, pateicos un svārkus vēl mugurā, jo rakstīts nu tiek M mīlestība. Kā atraidnei tas vārds man svešs, bet rakstāt vien, kas man tas bešs. Bez paklonu, man šāda ideja. Man šķiet, ka doma labi raisīta. Mīlestība, tas nav nekāds netikums. Noliegums ir arī akceptums. Bet Stender kungs jums labi kalpoju, bet kāpēc lai to visu bojāju? Bet nebojājot jūs neniekamam, tik vēlos es, lai tevis zvani. Skan. Tie skanēs laikam citu vietu, jo prom man ir jāaiziet.
Maita tu! Ak, maita! Maita! Mīlestība, mīlestība, tu! Mākons mirt, kaut zelta puķa ir. Vē, kad jauna meita, maita ir. Tas labs kādīt.